Latvijā šobrīd ir aptuveni 3000 NATO sabiedroto spēku karavīru, un nākamajā un aiznākamajā gadā varētu pievienoties vēl pāris tūkstošu, lielākais skaits no Kanādas. Mēs joprojām strādājam pie šiem plāniem. Karaspēka pārvešana ir tā vienkāršā daļa, taču tā būs pilna mehanizētā brigāde, milzīgs transportlīdzekļu skaits. Ādažu poligona kapacitāte pamazām izsīkst. Sēlies militārais poligons ieplānots divreiz lielāks, aizņemot 25,6 tūkstošus hektāru Aizkrauklas un Jēkabpils novados. Lielākā daļa zemju ir valsts īpašumā, bet aptuveni 1000 hektāru privāti. No privātā pirmajā kārtā būs vajadzīgi 16%, un tie, kā arī nepieciešamās valsts zemes, jau gandrīz visas ir aizsardzības ministrijas rīcībā. Mazapdzīvotajā teritorijā ir vairāki purvi, no vienas puses piekļaujas arī dzelzceļa līnija, ko varēs izmantot armijas vajadzībām, tuvākā pilsētā Aizkraukla. Vajag uz viņu skatīties, ka tas ir principā kopija Ādažu infrastruktūrai, jo mēs runājam tieši par bāzi kā tādu, bet viņa nebūs kopija nekādā gadījumā Ādažiem saistībā ar treniņu iespējām. Ādaži ir tikai viena ceturtdaļa no Sēlijas poligona kā tāda. Mēs tur varēsim ļoti liels vienības trenēt, mēs varēsim uzaicināt savus sabiedrotos izmantot un vēl vairāk. Tas mums dos iespēju ar mūsu galvenajiem sabiedrotajiem atstrādāt tādus paņēmienus, ko mums Ādažos neļaut to darīt izmērdēļu. Sēlijas poligonam atvēlētajā vietā dabā pagaidām par tā tapšanu nekas neliecina. Redzama intensīva mežizstrāde. Latvijas valsts meži pabeidz iepriekš sāktos darbus un jaunus vairs neplāno. Poligona pirmajai kārtai aizsardzības budžetā paredzēti 36,5 miljonu eiro, un to jāpabeidz 25. Gada laikā. Sarunu procedūrā noslēgti 4 līgumi par vairāku šautuju, nesprāgušas munīcijas zonas, munīcijas uzglabāšanas vietas un teritorijas attīstīšanas projektēšanu. Būvniekus plāno sākt meklēt šā gada beigās vai pat nedaudz vēlāk, un tas nozīmē, ka būvdarbiem atliks mazāk nekā gads, lai tos pabeigtu plānotajā laikā. Kopumā mēs virzāmies pēc plāna. Skaidrs, ka varbūt tas, kas varbūt ir zināms izaicinājums valstī kopā par to, ka mēs runājam, ka būvniecības kapacitāte arī ir zinām ierobežojumi, bet tas absolūti nenoņem no mūsu atbildības, teiksim, atbildīgo uzdevumu par to, ka mēs virzāmies attiecīgi tā, kā mēs esam plānojuši, kad uz 25. Gada beigām, uz 26. Gada sākumu Sēlijas poligona pirmā kārta tiks noslēgta. Poligona apkaimē ir apgrūtināta mobīlo sakaru lietošana, nepieciešamas jaunas elektrolīnijas un jāuzlabo arī vairāki ceļi. Jāsaka, tā, kad runājām ar aizsardzības ministriju, tad drīzāk no viņu puses bija tāds, vai pašvaldība varēs palīdzēt arī to ceļu tā kā uzlabošanā un tamlīdzīgi. Mēs tā kā gribētu otrādāk, jo tā smagā tehnika, kas nāk, varbūt viņi varētu palīdzēt un šos ceļus tad sakārtot tādā līmenī. Es domāju, ka tas atkal būs tāds jautājums tajā brīdī, kad to vajadzēs. Valsts ceļš, kas ved no Sunākstes uz Daudzevu un tālāk uz Aizkraukli un ies cauri Sēlijas poligonam, jau tagad ir tik sliktā stāvoklī, ka epizodiski to slēdz smagākiem transportlīdzekļiem, bet vietējie to izvairās izmantot šķīdoņa laikā. Tiklīdz nāk pavasaris, protams, ka tas ceļa segums līdz brīdim, kad viņš izkalst, ir ļoti tādā bēdīgā stāvoklī. Satiksmes ministrija savā 3 gadu budžetā, tas ir līdz 26. Gadam, šo ceļu nebija plānojusi atjaunot, tad gan nebija arī poligona ieceres. Ņemot vērā jaunos apstākļus, vienkārši ceļa atjaunošana te vairs nederēšot, bet lai pārbūvētu un noklātu ar asfaltu, vajadzīgi ap 16 miljoniem eiro. Ņemot vērā arī šī objekta nozīme, to mēs apzināmies, ka tādas izmaksas būs jāsāk plānot, bet tas ir tāpat 2-3 gadi. Protams, aizsardzības ministrija ar savām iesaistēm to iespējams varētu pātrināt. Pātrināt, lai piesaistītu naudu vai pātrināt? Nu jā. Jūs cerat, ka aizsardzības ministrija varētu šo naudu iedot šim ceļam? Iespējams arī, jo ja viņiem ir citas prioritātes un daudz ātrākas, tad jo mēs jau balstīsimies uz to pašu valsts budžetu, kas mums ir, un valsts budžets jau mums
Nav tā, ka mēs šogad varam visu pārtaisīt un 16 miljonus pēkšņi atrast. Satiksmes ministrijas budžetā tādu naudu nevar atrast, neatņemot citiem. Tāpēc tas skatās aizsardzības ministrijas virzienā, kas savukārt cer uz satiksmes. Aizsardzības ministrija ir griezusies pie satiksmes ministrijas ar norādi, ja jūs pati esat bijis uz vietas. Un daudzavas sunākstas ceļu, piemēram, redzot, ir ārkārtīgi slikts ceļus. Mēs to esam norādījuši, ka šim vajadzētu būt augstas prioritātes un pie pirmās iespējas savest kārtībā šos ceļus. Jo šobrīd gan mēs esam projektēšanas stadijā, iepirkuma stadijā, bet vienalga vienā brīdī būs arī šī būvniecības aktīvā stadija. Un arī, ja mēs mācībām izmantojam, nu, šī infrastruktūra jāsavērt kārtībā. Protams, ka būtu ideāli, ja varētu iepriekš sakārtot ceļus, un pēc tam šo noslodzi izmantot, bet nu dzīvei notiek kā parasti. Vispirms notiek tas nepatīkamais, pēc tam uzlabošā. Pagaidām pašvaldībās nelīdz galam arī skaidrs, kurā brīdī un cik daudz vajadzēs mājokļus, bērnu dārzus, skolas un kādus pakalpojumus attīstīt. Sākuma periodā tura ģimenēm izvietošana par mūsu nacionālajiem karavīriem nebūs tik liela, lai varētu viņu salīdzināt, piemēram, Ādažiem. Vajadzētu saprast to, ka Sēlijas poligons zināmā mērā būs poligons, kur ierodās tādā tā kā komandējumā, iebrauc iekšā, atstrādā savus uzdevumus un aizbrauc ārā. Piemēram, Aizkraukla un Jēkabpils šobrīd ar fondu atbalstu plāno attīstīt īres mājokļu būvniecību, taču vismaz pagaidām armijas pieprasījums pēc dzīvokļiem te netiek rēķināts iekšā. Mums jāskatās, kā pašvaldība nākotnē ar to tiek galā, jo tur ir daudz un dažādas nianses. Viens ir tikai uzcelt, otrs ir pēc tam viņu piepildīt, apsaimniekot, apkopt, un kurš par to maksā, cik lielā apjomā vai spēja mūsu iedzīvotāji to samaksāt, jo tās cenas ir pietiekoši lielas. Pagaidām armijas uzņemšanai nekā īpaši nav sākuši gatavoties uzņēmēji. Šobrīd tiek gaidīts, kad radīsies reāls pieprasījums pēc pakalpojumiem. Mums ir Aizkraukles novadā nodibināts uzņēmēja konvents, kur pulcējas visi uzņēmēji, kurus interesē notiekošais novadā. Līdz ar to mums ar noteiktu regularitāti šajā konventa sanāksmēs mēs aicinam sniegt informāciju par poligona attīstības gaitu. Poligona attīstības plānošana izveidota starp ministriju darba grupa, kurā ir arī Jēkabpils un Aizkrauklas pašvaldību pārstāvi. Tomēr kopš tās izveidas pērn rudenī tās sanākusi kopā tikai vienreiz.